Sveicināti! Šodien lekcijā mēs runāsim par vadības maiņas komandām, par testa operācijām, par bitu operācijām. Šīs te lietas ir nepieciešams, lai izmainītu programmas izpildes kursu, lai programma spētu pārlikt uz kādu pavisam citu vietu savā kodā, nevis izpildīt instrukcijas pēc kārtas, kā tas parasti notiek. Nu, un šis ir savukārt nepieciešams, lai realizētu tādas lietas kā if operators, komandas, ko jūs jau pazīstat, kā arī dažādus ciklus. Assemblerā zarošanās operāciju vai pārlikšanu uz citu vietu iespējams panākt ar diviem veidiem. Vispirms ir jau tādas branch instrukcijas, zarošanās instrukcijas, kas mums ļauj pārlikt uz citu vietu. Piemēram, ir branch label, kas aizliec uz iezīmi mūsu pirmkodā, kuru iezīmi mēs apzīmējam simboliski parasti. Branch label, pareizāk sakot branch and link, ļauj mums aizlikt uz vietu un atcerēties, no kurienes mēs esam aizgājuši. Šī te atcerēšanās notiek link register, lai mēs varam atnakt atpakaļ. Tas ir nepieciešams, lai realizētu apakšprogrammu izsaukumus un atgriešanos no apakšprogrammām. BX, tātad Branch and Exchange, aizlikt uz kādu reģistru, vai pareizāk sakot uz adresi, kas ir saglabāta reģistrā, un BLX, kas ir aizlikt uz adresi, kas ir saglabāta reģistrā, un tai pašā laikā atkal atcerēties, no kurienes mēs esam aizlikuši, lai realizētu apakšprogrammu izpildi. Ir iespējams izmainīt mūsu nākošo izpildes adresi arī savādāk. Cerams, ka atceramies no arhitektūras lekcijas, ka procesorā ir tāds reģistrs PC, Program Counter, kurš saglabā to vietu, uz kur mums būs nākošā izpildāmā instrukcija. Un tad, protams, ja mēs izmainām šī te reģistra vērtība ar kādu no MOVE vai LDR instrukcijām, tad mēs rezultātā aizlecam uz to vietu, nu, kam adrese bija saglabāta šajā te vietā. Piemēram, ja mēs ar MOVE no kāda viena reģistra pārkopējam adresi uz PC reģistru, tad arī uz šo te adresi mēs aizliksim. Ir jāatcerās tas, ka instrukcijas izpildes brīdē PC patiesībā norādīs uz nākamo instrukciju. Un to mēs redzēsim arī vēlāk piemēros. Šeit arī ir pirmais piemērs ar branch instrukcijām kodā. Ja mēs sākam no paša sākuma, mēs redzam, ka vispirms mēs ielasam 10. Reģistrā link reģistra vērtību. Ir doma tāda, ka šī te mūsu main programmiņa ir izsaukt kā apakšprogramma kaut kur no ārpasaules. Tas nozīmē, ka link reģistrā ir saglabāta adrese, uz kurienu atgriezties. Otrajā rindiņā mums ir branch instrukcija uz iezīmīti forward. Forward iezīmi mēs varam atrast 11. Rindiņā. Jūs redzat, kreisajā kolonā ir rindiņa numuri slaidā. Tātad 12. Rindiņā jau mums ir B backward, tātad mēs lecam atpakaļ uz iezīmīti backward. Ja? Un kura atrodas 4. Rindiņā? Tālāk jau mums ir B1F, tas nozīmētu lekt uz pirmo vietējo iezīmīti, F nozīmētu forward, uz priekšu. Tātad šī ir tāda drusku viltīga lieta. Mēs varam taisīt vietējās iezīmītes, jo mums bieži vien kodā vajag kaut kādas iezīmes, no kuriem, uz kurām lekt tikai uz vietas. Un ja mums ir ļoti garš koda gabals, tad mums var sajukt, nu, kā kuru saukt. Nu, lūk, aizlecam tātad uz pirmo iezīmīti uz priekšu, forward. Tā atrodas 13. Rindiņā, un tur mums ir branch 2B, tātad branch uz otro iezīmīti back. Mēs aizlicam atpakaļ uz otro iezīmi, kas ir 6. Rindā, un no turienes mēs izsaucam apakšprogrammu ar BL, branch with link, subroutine. Subroutine mums ir iezīmīta 15. Rindiņā, un 16. Rindiņā mēs uzreiz jau atgriežamies no viņas ar branch exchange, uz LR, tātad link registers, kurā tika saglabāta mūsu iepriekšējā
adrese, no kurienes mēs šeit tikām, tiek pārlikta atpakaļ uz programmu counter reģistru. Un tādā veidā mēs esam pārlikuši atpakaļ uz turienu, no kurienes nācām. Tātad uz 8. rindu, pareizāk sakot, uz nākamo estās, uz 9. rindu. Nu, lūk, tā apmēram notiek branč zarošanās operācijas. Te ir cits piemērs ar veidiem, kā manipulēt ar programmu counter mūsu programmiņās. Vispirms jau mēs varam sākt ar to, trešajā rindiņā, ka mēs pieskaitam PC reģistram PC plus 4. Bet te mums ir jāatcerās, ka PC patiesībā norāda uz nākamo instrukciju. Tātad rezultātā mēs pārliksim divām instrukcijām ar šo te. Un no šīs te trešās rindiņas mēs aizliksim uz 7. Viņa arī ir zīmīgi iezīmēta kā after add instrukcijas. 9. Rindiņā mēs lietojam tāda ADR instrukcija, kas mums ļauj ielasīt 0. Reģistrā adresīti iezīmei, kur atrodas tur, kur viņai ir exit šajā gadījumā. Nu, exit iezīmīti ir 4. Rindā. Tas nozīmē, ka ar 0 reģistrā mums tiks ierakstīta adresīte 0004. Tā izskatās. Nu, un tad mēs tālāk jau izsaucam LDR, Load Register, PC, vienāds, Subroutine. Tātad šī jau ir tāda tā kā paplašinātā instrukcija, kas ļauj mums reģistrā ielasīt iezīmes adresi programmu counter reģistrē. Tātad, un iezīmīt Subroutine ir 5. Rindiņā. Tātad mums būs tiks ielasīta adresīte 008. Lai realizētu zarošanos pēc nosacījuma, tātad līdzīgs kā if komandas un ciklus, ir nepieciešams noskaidrot, kas ir noticis. Vai tad, kad mēs pārbaudām divus skaitļu, teiksim, vienādību vai starpību, vai rezultāts ir nulle, vai rezultāts ir negatīvs, un tam līdzīgi. Tam mums palīdzēs jau pazīstamais reģistrs CPSR, kas satur attiecīgos karodziņus, kas norāda iepriekšējās operācijas vērtību, loģisko vērtību savā ziņā. Nu, ne tikai, bet šobrīd mums pārsvarā interesē sekojošie karodziņi. N, tātad tas ir negatīvs skaitlis, mums ir sanācis rezultātā. Z, tas būtu 0, 0 bija rezultātā. C ir carry un V ir overflow, tātad šie būtu pārpildīšanās gadījumā karodziņi, kas tiek uzstādīti. Nu, un pēc tam jau ir speciālas instrukcijas, kas mums ļauj pārlekt atkarībā no šiem te karodziņiem, vai viņi ir viennieks vai nav. Nu, šeit ir for cikls uzrakstīts, piemēram. Tātad sākam mēs ar to, kad mēs inicializējam reģistru ar 0, kā 0. Tā būs mūsu summa. Mēs pirmajā reģistrā ierakstam arī dzen 0. Tas būs mūsu skaitītājs. Un mēs uzreiz aizlecam uz test iezīme ar branch operāciju instrukciju. Test iezīmē mums ir instrukcija CMP, tātad compare, kas salīdzina ar viens reģistru ar vērtību 16. Un nākošā operācija BLE ir branch if less or equal. Tātad ja iepriekšējā operācija, compare operācijas rezultātā, pirmais mainīgais bija mazāks vai vienāds ar otro vērtību, tad mēs aizliksim uz iezīmi loop. Nu, tieši tā arī acīmredzot notika. Un tā mēs liksim uz loop. No loop, aiz loop mēs izpildīsim instrukcijas add, pieskaitot ar 0 reģistram kaut ko, pēc tam pieskaitot ar 1 reģistram vieninieku, citiem vārdiem sakot, inkrementējot mūsu skaitītāju. Un pēc tam atkal izpildīsim test operāciju ar compare un BLE operāciju un liksim atpakaļ uz iepriekšējo cikla sākumu. Tikmēr, kamēr
Skaitītājs būs aizgājis līdz vērtībai 16 un vairs nebūs mazāks par 16. Patiesībā 16 vēl šajā gadījumā tiks iekļauts, jo nosacījums ir less or equal. Tātad šeit mums jābūt ir uzmanīgiem. Nu, un tad, kad tas vairs nebūs taisnība, tad mēs nokļūsimies beidzot uz rindiņu 11. End loop. Šādi te nosacījumi aiz branču operācijas ir diezgan daudz, un tas mums dod iespēju realizēt dažādas pārbaudes operācijas. Nu, šeit viņi ir uzskaitīti. EQ nozīmē equal, citiem vārdiem sakot, zero karodziņš ir uzstādīts, zero set. NE būtu not equal, tas nozīmē, ka zero karodziņš nav uzstādīts. Kāpēc, lai zero nulles karodziņš norādītu, ka divi skaitļi ir vienādi? Nu, vienādība tik pārbaudīta atņemot skaitļus. Ja divus skaitļus atņemot, mēs dabūnam nulli, acīmredzot, viņi bija vienādi. Pārējie karodziņi ir carry set, carry clear, MI ir mīnus gadījumā, tad, ja mums ir rezultāts sanāca negatīvs, PL plus gadījumā, GE, greater or equal, LT, signed less than, GT, signed greater than. Tātad šeit ir jāpievērš uzmanību tam, kad priekš operācijām ar zīmi vai skaitļiem ar zīmi un bez zīmes ir dažādi šie te nosacījumi. Jo raugi var sanākt tā, ka ja mēs bez zīmes atņemam divus skaitļus, nu, tad viens ir lielāks par otru, bet ja ar atzīmi atņemam, tad mums var gadīties overflow vai kāda cita neģēlīga situācija. Tāpēc mums ir jāatšķir šie te skaitļi. Nu, visbeidzot ir nosacījums AL, kas nozīmē always, bet to parasti neraksta, jo tad ir diezgan skaidrs, ka mēs vienkārši gribam izpildīt operāciju branču, lekt uz konkrēto vietu. Nu, šeit mums ir piemērs ar if un else operācijām. Tātad, vispirms mēs sākam ar to, ka mēs salīdzināsim divus skaitļus. Pirmo, kas ir reģistrā ar 0, un otrais būs vērtība 16. Un to mēs darām ar instrukciju compare. Un pēc tam jau mēs izpildām instrukciju BHI, tātad branch on higher. Un tātad, ja i ir lielāks par 17, tad mēs aizliksim uz else iezīmīti. Citādi mēs paliksim tepat, kas ir tā sauktā then iezīmīte. Un tālāk jau mēs izpildīsim attiecīgās instrukcijas pēc nepieciešamības. Ir vērts parunāt arī par bitu operācijām, tāpēc, ka arī ar bitu operācijām mēs varam nonākt pie rezultāta, kas ir nulle, vai arī pie skaitļiem, ko mēs varam interpretēt kā negatīvus, piemēram. ARM Assemblers mums piedāvā vairākas bitu operācijas. Šeit ir piemērs AND, OR, E, OR vai EXCLUSIVE OR operācijas. Ir jau jums droši vien, ka ir ļoti labi pazīstams. Bez tām ir arī tāda BITCLEAR, BIC operācija, kas ir vērtīga tad, ja mums rūp darboties jau ar konkrētām bitu vērtībām, kas varētu būt no svara, ja mēs darbojamies ar ārējām iekārtām, piemēram, mikrokontrolieriem vai kādiem čipiem, kuriem dažādas funkcijas tiek ieslēgts vai izslēgts atkarībā no bitu vērtības. Un ir bīdīšanas un rotēšanas operācijas, kuras mēs varam izpildīt ar move operāciju un ar otro operandu. Ja jūs atceraties, bija tāda lieta kā barrel shifters. Nu, piemēram, šajā te gadījumā move ar 1, ar 2, left shift logical, 5. Notiks kas? Notiks tas, ka otrais reģistrs tiks pabīdīts par kreisi par 5 vienībām. Un pabīdot par 5 vienībām binārijā sistēmā, tas ir tas pats, kas pareizināt ar divnieku 5. Pakāpē, jebšu ar 32. Tātad šī ir ļoti ātra reizināšana ar 32. Ļoti noderīga lieta.
salīdzināšanas operācijas mums uzstāda attiecīgos karodziņus, kurus pēc tam branch instrukcija izmanto. Tādēļ arī jāsaprot, ka tie ir divi soļi, lai izpildītu tādu lekšanu ar nosacījumu. Pirmais ir veikt salīdzināšanas operāciju, un pēc tam otrais jau būtu attiecīgo branch operāciju izpildīt. Salīdzināšanai mēs varam izmantot CMP, tas būtu tas compare, CMN ir arī tāda compare negative operācija, ir test operācija, kas salīdzina reģistru un operandu izpildot AND vai loģisko un operāciju. Kā rezultātā mums varbūt ir nulle vai arī nav nulle, ko mēs varam pēc tam pārbaudīt. Un test equivalence, kas izpilda arī salīdzināšu, arī loģisku operāciju, tikai šajā gadījumā tā ir EOR, tātad exclusive OR operācija. Bet ir ātrāks veids, kā uzstādīt karodziņus. Tātad iepriekšējos gadījumos mums bija speciāls instrukcijas priekš salīdzināšanas, bet izrādās, ka arī tad, ja mēs izpildam parastas operācijas, kā piemēram saskaitot divus skaitļus, vai pat vienkārši pārvietojot skaitli ar move instrukciju, mēs arī varam uzstādīt karodziņus un pēc tam izpildīt branch operāciju. Lai to darītu, mums ir jāpieliek instrukcijai klāt viens burts S, lielais S. Tā jūs redzat šeit piemēru move S operācijai, tātad tas nozīmē move and set flags, pārvietot skaitli no vienas vietas uz citu vietu, reģistru visticamāk, un uzstādīt karodziņus atkarībā no šīs skaitļu vērtības. Otrs piemērs ir add, NES, tas nozīmē saskaitīt divus skaitļus, pārbaudīt, vai viņi nav vienādi, un uzstādīt karodziņus. Pēc šīm operācijām jau mums var sekot branch operācijas, kas mūs aizvedīs uz citu vietu atkarībā no šī te rezultātē. Ir arī iespēja nolasīt karodziņus ar MRS un MSR instrukcijām. Bet to vajag diezgan reti, un droši vien, ka jums to šajā kursā nevajadzēs. Šeit ir piemērs ar karodziņu uzstādīšanu kodā. Mēs redzam vairākas instrukcijas, kurām ir klāt pielikts S burtiņš. Un tad es jūs aicinu arī izsekot šīm te instrukcijām un atcerieties, ka piemēram sākumā izpildot sub S, tātad atņemot no R0 reģistru R0, rezultāts būs 0, tātad tiks uzstādīts karodziņš Z, 0. Komentārijos jūs redzat NZCV, citiem vārdiem sakot, tiek parādīts, kuri karodziņi tiek uzstādīti pēc šīs te operācijas. Negative 0, carry un overflow karodziņi. Tad, nu, pārbaudiet paši. Nākamais piemērs ir, kā realizēt while ciklu. Nu, nav liels starpības starp while vai for realizāciju. Abos gadījumos tiek pārbaudīts kaut kādas izteiksmes vērtība, un ja tā ir taisnība, tad cikls izpildās vēlreiz, un ja tā nav taisnība, tad mēs tiekam ārā no ciklu. For gadījumā nāk vēl papildus darbības, kur mums ir skaitītājs visticamāk, vai arī kādas citas aritmetiskas operācijas tiek izdarītas, lai aprēķinātu kādu mainīgo vai pat vairākus priekš nākošās pārbaudes. Bet nu kā mēs to rakstam assemblerā? Šeit tad arī ir piemērs kodām. Mēs sākam ar to, kad i mainīgais dabūna vērtību 17, un šo te mainīgo mēs acīm redzot glabāsim reģistrā R1. Summu S mēs glabāsim reģistrā R0. Un sāksim mēs visu aizlecot uz test iezīmīti. Un sākot test iezīmei, mēs redzam instrukciju sub S. Tātad atņemšana un karodziņu uzstādīšana. Un kas šeit notiek? Tiek atņemts no R1 reģistra vieninieks, un pēc tam tiek pārbaudīts, vai būs nulle vai nebūs nulle.
Un atkarībā no tā, ir vai nav nulle, tiek atkal izsaukta instrukcija BHI, līdzīgi kā iepriekšējos piemēros, un tiek aizliegts uz loop iezīmīti, tad, ja mums joprojām izpildās tas, ka šīs te izteiksmes vērtība nav nulle. Tas nozīmē, ka while cikls turpina darboties. Ja izteiksmes vērtība bija nulle, tas nozīmē, ka zero karodziņš tika uzstādīts, un tāpēc BHI neliks visu uz loop, bet aizies tālāk uz end loop. Līdz ar to, šajā lekcijā mēs esam apskatījuši dažādus veidus, kā veikt vadības maiņu un zarošanos kodā. Lai veicās!